Prese, internets, televīzija, radio. Tā ir vesela pasaule, kas veido sabiedrības viedokli. Tu studēsi un praktizēsies pieredzējušu profesionāļu vadībā, atbilstošā vidē, kas var kļūt par tavu nākamo darba vietu. Zināšanas žurnālistikā, reklāmā, sabiedriskajās attiecībās iegūs redakcijā, televīzijas studijā un reklāmas darbnīcā. Pēc studijām strādās apkārt pasaulē. Kļūsti par multimediju kareivi. Sāc studijas sabiedrisko attiecību fakultātē.